Pulkstens pusdesmit rītā, un tas nozīmē, ka pienācis laiks ielūkoties sporta pasaulē. Latvijas labākais tenisists Arnass Gulbis vakar publicētajā jaunākajā ATP pasaules rangā vienspēlēs saglabājis iepriekš ieņemto 13. Vietu. Gulbis ticis pie 2455 punktiem šajā vietā atrodoties trešo nedēļu pēc kārtas. Zemāk par 13. Pozīciju rangā viņš nav atradies kopš maija beigām. Pagājušā nedēļā Gulbis turnīros nestartēja, bet šonedēļ viņu sagaida starts Kuala Lumpuras ATP World Tour 250 sērijas sacensībās, kur latvietis kā turnīra otrā raketa cīņas sāks no otrās kārtas, pirmo spēli aizvadot rīt vai parīt. Bet šeit man aiz muguras uz ekrāna ir jau pirmās kārtas mačs, un šeit savā starpā tieši šobrīd tiešraidē sacenšas Rajivs Rams no ASV, Indijas izcelsmes spēlētājs, un Omārs Jasira, kurš pašlaik ATP rangā atrodas tikai ap 750. Vietu, Rajivs Rams tajā pašā brīdī 150. Cīņa ļoti cīva, Omārs Jasira pirmo seti ir uzvarējis ar 6-4, tagad rezultāts 5-5 un servē Omārs Jasira, bet nu to, kā veiksies Gulbim, mēs jau uzzināsim rīt vai parīt. Gulbis šajā te turnīrā sacentīsies ar Jamesu Wardu vai Filipu Pečneru. Abi spēlē kvalifikācijā un ir uzskatām par labākajiem priekšsacīkstēs bijušajiem sportistiem, tā kā vai nu viens vai nu otrs Gulbim stāsies pretī. Gulbis, starp citu, Malaizijā var labot savus sezonas uzvaru rekordu. Latvijas pirmais numurs Kuala Lumpurā ieradies ar 36 uzvarām un 16 zaudējumiem, lūk ar šādu bilanci 2014. Gadā. Viens sezonas uzvaru rekordu viņš uzstādīja pērn, kad guva 37 uzvaras. Tā paternas jau šonedēļ var sasniegt 200 uzvaru robežu augstākā līmeņa sacensībā. Lai to paveiktu, viņam jātiek šajā te Kuala Lumpuras turnīrā līdz finālam. Pašlaik Gulbi kontā ir 197 uzvaras. Nu tad to, protams, arī Ernestam vēlēsim, lai viņam izdodas sasniegt šo skaisto apaļo 200 uzvaru skaitu jau šajā Kuala Lumpuras turnīrā. Bet ar pieciem mačiem aizvadītajā naktī startēja Nacionālās hokeja līgas pirmsezonas pārbaudes spēļu posms. Ted Nolan un Artūra Irbs trenētais Buffalo Sabres ar 0-1 piekāpās Washingtons Capitals. Ieskatīsimies arī šajā te spēlē. Lūk, vairāk tomēr skatoties arī šīs te spēles apskatu, varēja secināt, ka Washingtons Capitals uzbruka daudz vairāk nekā Ted Nolan un Artūra Irbs trenētais klubs. Bet Buffalo Sabres šai spēlē izvēlējās diezgan tad neierasts sastāv, ļaujot daudz spēlēt vairākiem hokejistiem bez būtiskas NHL pieredzes. Washingtons Capitals tikmēr savus līdzjutējus priecēja ar vairāku līderu klātbūtni. Verizon Center laukumā devās Aleksandrs Ovečkins, Niklas Bekstrens savukārt divus no trim periodiem vārtos stāvēja Braidens Holbīs. Šajā spēlē nepiedalījās Sabres uzbrucējs latvietis Zemgus Girgensons, taču teica Nolans norādīja, ka turpmākajos mačos tiks dota iespēja arī vairāk pieredzējušajiem spēlētājiem. Nu, šeit mēs tūlīt varēsim redzēt, jā, lūk arī vienīgie šajā spēlē gūtie vārti. Nu, un to paveic Andrē Burakovskis, Austrijā dzimušais Zviedrijas jaunais talants. Tā kā, nu, spēle ar tādu pat minimālu pārsvaru 1-0 uzvarēja Washingtons Capitals. Tikmēr Latvijas izlases uzbrucējs Ronalds Ķēniņš iekļauts Vancouver's Canucks sastāvā spēlē mājās pret San Jose Sharks un spēlēs vienā maiņā ar Kellen Lainu un Deinu Foxu. Savukārt Kristaps Gudļevskis piedalījās divās Lightning treniņu spēlēs, abās nospēlējot vienu periodu. Pirmajā ielaisti zaudējumi esošie vārti, bet šovakar nostāvēts sausā. Gan Ķēniņš, gan Gudļevskis darbībā varēsim redzēt jau naktī uz rītdienu un noteikti par to jums ziņošu jau rītdienas rīta sporta ziņās. Tikmēr Latvijas basketbola komanda Jēkabpils vakar savā laukumā gatavojoties jaunajai sezonai pārbaudes mačā ar 64-76 piekāpās Krievijas Superlīgas klubam Samāras SGEU. Ja pirmajā spēles pusē lielāks pārsvars piederēja Krievijas komandai, kas pirmo puslaiku noslēdz ar 31-27 sev par labu, tad pēc 3. ceturtdaļas Jēkabpils komanda jau bija vadībā ar 6 punktu pārsvaru. Tiesa iekaroto pārsvaru nosargāt neizdevās, cīņas izskaņā piedzīvojot salīdzinoši pārliecinošu zaudējumu. Tikmēr Kontinentālās hokeja līgas Latvijas komanda Rīgas Dinamo šodien uzsāks savu pirmo jaunās sezonas mājas spēļu sēriju, samērojot spēkus ar tabulas kaimiņiem Mitišu Atlantu. Mača sākums arēnā Rīga iecerēts pulksten 19:30. Mājas spēļu sērijas turpinājumā Latvijas komanda ceturtdien tiksies ar Podoļskas Viķas, bet sestdien pārbaudīs spēkus pret Vladivostokas Admirāla vienību. Lūk, šādi te turpmākie notikumi Rīgas Dinamo komandai. Visi laipni aicināti šodien atbalstīt Latvijas komandu arēnā Rīga. Šim brīdim par jaunumiem sportā tas arī viss. Vārds manai kolēģei Veltei.
Godātie skatītāji, šobrīd studijā Latvijas Republikas Saeimas priekšsēdētāja Solvita Āboltiņa. Labrīt! Labrīt! Un es esmu izvēlējusies faktiski gandrīz viss jautājums, ko vakar zinot mūsu skatītāji, ka jūs šodien pie mums būsiet, ir arī uzdevuši. Un es abrīnoju skatītāju zināmā mērā ziņkārību, bet tas ir arī ļoti saprotams, jo Saeima laikam pieliek punktu. Bet sāksim ar sportu. Kad Starptautiskā basketbola federācija sprieda par Latviju kā 2015. Gada pasaules čempionāta basketbolā rīkotāja valsti, tad visi jūs, kas bija tur, uzteica par lielisku Latvijas prezentāciju šajā pasākumā. Kāds ir jūsu attiecības ar sportu vispār pašai ģimenei? Nu, man ir sportista ģimene, man ir divi bērni basketbolisti, mans vīrs ir beidzis Marjāņas, no, un es pats, protams, mēģinu viņiem līdzināties. Vismaz katru rītu mēģinot 15 līdz 20 km nobraukt vai no ar velosipēdu vai no ar trenažieri. Bet runājot par sportu, ir ļoti svarīgi. Mēs ļoti bieži kritizējam to, kas notiek ekonomikā, to, kas notiek, varbūt, ko politiķi dara. Un ir tādi brīži, kad mēs tomēr visi lepojamies ar savu valsti. Tie ir brīži, kad skan Latvijas himna, kad panākumus gūst mūsu sportisti, kad panākumus gūst mūsu mākslinieki, kad panākumus gūst mūsu zinātnieki. Un ir jāatbalsta, arī politiķiem ir jāatbalsta tas, lai šādas aktivitātes varētu notikt. Un tad, kad man uzzināja Latvijas basketbola savienība par to, ka tas varētu būt izšķirīgi tieši klātbūtne, politiķu klātbūtne šajā prezentācijā, nu, mēs ļoti rūpīgi tam gatavojāmies. Protams, ir veikts ļoti liels mājas darbs. Bet es esmu priecīga, ka nu, droši vien kaut kāds ļoti, ļoti maziņš procentiņš ir, jo sports tas ir ne tikai ar ko lepoties. Sports tas ir veselīgs dzīvesveids, tas ir lai jaunieši. Prāt, basketbols ir tomēr viens no ļoti, ļoti pieejamiem sporta veidiem. Mēs varam priecāties par Ernestu Gulbi, bet ne katram ir pieejams tenis, ne katra ģimene var sūtīt savus bērnus tenisā un izvēlēties viņiem ļoti labus trenerus. Bet basketbolu var dzenāt katrs gan pa sētu, gan skolā ir šīs komandas. Un ja mums ir tie, pēc kā tiekties un pēc kā lepoties, ja šeit ir augsta līmeņa sacensības, es to redzu kā ieguldījumu tajā, ka bērni nav uz ielas, bet viņi ir sporta zālē. Arī skatītāji jautājums saistās ar tādu ziņkārīgu objektu kā dāvans. Teiksim, ko Saeima šajā Saeimas darbības laikā, teiksim, ir saņēmusi dāvanā, kas, piemēram, jums pašai ir palicis, nu, tā emocionāli spilgtā atmiņā vai daļa izskata vai daļa? Nu, dāvans ir ļoti daudz, un tās ekspozīcijas tiek nomainītas, un ir glabājās vēl arī skapjos un noliktavās, un tad, kad Saeima pāries uz jauno ēku, kas visdrīzāk nākamā gada vidū beigās tiks atklāta, tad arī tur tiks izstādīts vairāk. Nu, protams, katra no šīm dāvanām, ja viņas prezentē valsts, ir ar savu stāstu un mēģina prezentēt savu valsti, un, protams, uzbeku tradicionāli dāviņu šos izšūtos zeltainos tērpus, kas visiem izraisa sajūsmu. Čehi dāvina kaut ko no sava kristāla, ir no sava porcelāna. Mūsu kaimiņi igauņi lietuvieši arī lietuviešu dāvinu, viņiem ir tāda porcelāna, tāda ražotne, tāda māla, un igauņiem ir stikls. Bet man ļoti patīk, ir amerikāņiem, pieņemsim, ir tradīcija, amerikāņu kongresmeņi dāvināja tādu vienkāršu kastīti, bet kastītē ir stāsts, jo kastīte ir no tiem ķiršu kokiem, kas aug ap Amerikas kongresu, un no tiem ķiršu kokiem, kad viņi nokals, tiek veidot šādu dāvanu kastītes, un virsū ir tāds arī uzgleznojumiņš ar šiem ķiršu kokiem. Bet tikpat mīļas un visiem, protams, arī patīk gan karaļu portreti personīgi dāvināti, gan, protams, arī mūsu bobslejistu sudraba bobsleja šīta ķīvere jau ar sviedriem, jau ar skrambām un ar visas komandas parakstiem. Tā kā to arī vienmēr, kad nāk ekskursijas, tūlīt arī Saeimā šo piekdienu ir atvērto durvju dienu, ir pieteikušās 94 skolas, tā kā noteikti bērniem būs iespēja to redzēt un tātad šos stāstus par šīm dāvanām dzirdēt. Ko parasti parlaments, dodoties, teiksim, parlamenta delegācijas izbrauc uz ārvalstīm, uz kaimiņu parlamentiem, ko parasti parlaments liek, teiksim, dāvanu maisiņā? Nu, ir arī, protams, tas ir atkarīgs no tā, kas ir tas viesis pretī, kam tiek dāvināts. Ir lielākas dāvanas un ir mazākas. Tām mazākām, protams, ir pildspalviņas un blociņi ar Saeimas logo, ir lakatiņi ar Saeimas simboliku un kaklasaites, uz kuras korekti ir rakstīts otrā pusē, ka tā ir Saeimas. Bet no tādām lielajām dāvanām, protams, mēs dāvinām arī lielādas jostu, ko es pieņemsim. Es dāvinājis Indijas parlamentu vadītāju, es dāvinājis Zviedrijas karalim.
ir Anna un Eņģela trauki, kas ir aizbraucis pie Japāņas skruņprinča. Tā kā mēs lepojamies ar to, tās noteikti ir Latvijā radītas dāvanas. Ir kāds, ja nav dāvanu krājumā, tad mūsu cilvēki mēģina sarunāt ar māksliniekiem. Ir tādas arī grafikas ar saimas tādu zīmējumu. Tātad tas noteikti ir kaut kas, kas simbolizē Latviju un kas pasaka, no kurienes mēs esam. Runājot par likumdevēju darbu saimā šajā sasaukumā, varbūt pats, teiksim, tāds likuma projekta apspriešana, kas jums ir iespiedusies atmiņā kā grūta, sarežģīta? Nu, deputāti, protams, vienmēr ir diskusijas par medību likumiem, par to visi zin, par reproduktīvās veselības likumu. Tad, kad mēs diskutējam par abortiem, ir ļoti aktīvs, visiem ir viedokli. Tad, kad mēs diskutējam par alkohola tirdzniecību vai aizliegumu, tur arī visiem ir viedoklis. Bet es tiešām gribētu, šī saima strādāja 3 gadus. Šī ir vienīgā saima līdz šim Latvijas vēsturē, kas ir ievēlēta ārkārtas vēlēšanās un kas tātad ir nostrādājis tikai 3 gadus. Bet pat Dalnas pārstāvi ir atzinuši, ir pietiekami daudz likumprojekti, kas ir tomēr, lai tiesiskumu stiprinātu. Es pirmo reizi redzu no Dalnas labus vārdus saimas virzienā, kas man pārsteidz, bet man pašai liekas ļoti svarīgi tomēr satversmes preambulu. Jo kādreiz arī no deputāti jautā un grib, lai tā sēde paiet ātrāk. Es uzskatu, parlamenta kvalitātes rādījums ir tas, cik deputāti spēj tomēr kāpt tribīnē un pamatot. Pat ja viņam liekas kolēģim, ka tas ir garlaicīgi, jebkurš saimas tribīnē teiktais vārds paliek saimas stenogramā, paliek vēsturē, pēc tam var saprast, kāpēc likums ir pieņemts vai nē, nevis ja tikai noskaita priekšlikums 1, 2, 3, 4, 5 atbalstīti, jā, visas balsošanas režīmas zvanu un nobalsojam. Manuprāt, tomēr satversmes preambulas debatas bija ļoti saturīgas un ļoti svarīgas, un es to tiešām uzskatu par svarīgāko šīs saimas darbu. Mēs runājam ne tikai par tām ekonomiskām lietām, ne tikai par sociālām lietām, mēs runājam, kas ir mūsu valsts, kas ir mūsu valsts pamati, un ja ir tāds konkrēts vēsturisks brīdis kā šis, ka ir daļa sabiedrības, kas apšauba, kāpēc ir Latvijas valsts, ka tajā ir jābūt pamatam Latvijas valodai, ģimenei, kristīgām vērtībām, eiropeiski orientēta, ka mums ir jāpiemin savu varoņu, ka Latvija ir bijusi okupēta, man likās ļoti svarīgi, ka tas ir. Kas jūs kā saimas spīkeri vērtējat saimas darbu kopumā? Nu, kopumā no skaita ziņā ir likumi pieņemt ļoti daudz, nepateikšu precīzo skaitli, bet nu, skaita ziņā ir daudz. Šī saima katreiz tas ieskriešanās periods ievēlēta vesela virkne jauna cilvēka, kas neko nezinu, kas ir politika, mācīšanās process ilgs un lēns. Viena daļa diezgan spilgti sev parādījuši, bet manuprāt maza daļa. Un kopumā, protams, ja mēs skatāmies, kā sēde uzvedās, tad ir mazāk tādu skandālu, ir mazāk avīžu lasīšana, protams, to viss ir aizvietojis būšana Twitterī, un to var katrs vērot un katrs vērtēt, vai būšana Twitterī ir tajā brīdī likuma pieņemšana, likumdevēja procesa vai sazināšanās ar savu vēlētāju vai ar kādu auditoriju, bet, nu, kopumā es nu, ja tādā 5 baļu sistēmā, nu, liktu 4. Tas jau labi. Tas ir labi, jo ir pieņemta vesela virkne, un tomēr likumprojekti ir arī tikko arī šobrīd. Mēs vēl pieņemam tomēr to, kas reaģējot ātri gan par zaļo iepirkumu šos likumus, gan par minimālo iemaksu pirmajam mājoklim, tātad pagājušajā nedēļā. Šajā ceturtdienā ir maksāt nespējas likums, ko visi sagaida, kas ir bijis ļoti, ļoti ilgi. Arī, kā es teicu, šīs sesijas svarīgāko likumu pagājušajā sēdē pieņēma, tas ir tātad par šo elektroenerģijas tirgus atvēršanas kompensāciju mehānismu. Ir ļoti svarīgi, lai saime spētu arī pietiekami ātri norieģēt uz tām aktualitātēm, kas notiek sabiedrībā. Kad notiks saimas pēdējā sēde šajā sasaukumā? Kāds ir pēc likuma? Nu, līdz vēlēšanām ir 2 sēdes, bet pēc likuma jā, rīt un nākamajā ceturtdienā, bet saima strādā saskaņā ar mūsu satversmi, saima strādā līdz sanāk nākamā saima. Nākamā saima saskaņā ar satversmi sanāk novembri 1. otrdienā, tas ir 4. novembrī. Līdz tam tātad arī vēl pēc vēlēšanām veselu mēnesi 11. saima strādās un pieņems likumus un tiem būs tieši tāds pats likumīgs spēks, kā tiem, kas tiek pieņemti pagājušajā nedēļā vai gadu atpakaļ.
Tieši tas bija arī skatītāja jautājums, vai likumam būs spēks, ja tas tiks pieņemts šajā periodā, kad it kā Saeima oficiāli šī Saeima beidz darbu un nākamā nav sasaukt, ko darīšot deputāti. Jā, nu skaidrs. Nē, šī Saeima beidz darbu tāds brīdis neiestājās Latvijas valstī, kad nav likumdevēju. Un tikai tajā brīdī, kad sanāk jaunā ievēlētā 12. Saeima pat apstiprina savus mandātus, tad 11. Saeima beidz savu darbu. Tā kā līdz tam brīdim, līdz 4. novembrim strādā 11. Saeima, pilnīgi pilntiesīgi, pilnīgi likumīgi, viņas pieņemtie lēmumi ir ar likuma spēku. Vai ir palicis arī kāds, teiksim, likuma projekts, kas nav izskatīts un ko jūs varbūt būtu gribējusi, lai tas tiktu pieņemts šajā Saeimā, bet tas būs jāatliek uz? Nu, manuprāt, ir pilns atvilknums ar likuma projektiem, jo, protams, arī šobrīd ir valstis, kurās, manuprāt, ir atbalstāma prakse, ka mēnesi līdz vēlēšanām, ka deputāti nestrādā. Jo tas populisms, kurš šobrīd notiek parlamentā, ka deputāti, kuri nav 3 gadus, varbūt bijuši ļoti aktīvi, pēkšņi atcerās, nu, katrs atrod kādu sabiedrības grupu, kur varētu uzrunāt un par kuras labklājību rūpējoties iesniegt šos likumprojektus, grib atgādināt, jebkurš likumprojekts jāpieņem ir 3 lasējumos. Un tas, ka te kāds runā par likuma nodošanu komisijām, tas ceļš nav vienas nedēļas laikā vai nedēļu laikā. Tātad tas ir vienkārši šobrīd tāds izmisums, kādā veidā parādīties pirms vēlēšanām. Bet ir arī no ministra kabineta iesniegta likumprojekti, kas nav, diemžēl, tālāk virzīti, kas ir palikuši 1. un 2. lasījumā. Likumprojekti, kas ir pieņemti vismaz 1. lasījumā, par tiem nākamā Saeima lems, vai viņus par katru no likumprojektiem sanāk komisijas, un pēc tam arī attiecīgi Saeima balso, vai viņus virzīt tālāk, vai viņus sāk no jauna, vai nodot aizmirstībai. Un, diemžēl, jāsaka arī, valdībā nevienmēr šie likumprojekti ir kvalitatīvi un paliks arī tādi, kas paliks atvilkumi. Skatītāji jautājums saistās arī ar budžetu. Kā notiks 2015. Gada tur tās budžeta galvenās prioritāšu iezīmēšanas lietas, jo jūs tā kā viena Saeima beidz darbu, kāds būs turpinājums? Vai jaunā Saeima nesāks tur visu sākt no gala? Visu likvidēs un sāks no gala? Vai tā ir vispār? Nē, tas ir atkarīgs, protams, no tā, kāda ievēl Saeima, jo tas arī ir budžeta likumā, tā ir atšķirība. Parasti budžets ir jāiesniedz līdz 1. oktobrim, tad vēlēšanu gadā budžetu pieņem Saeima pēc tam, kad viņi sanāk jau jaunā Saeima. Protams, ja mēs redzam šobrīd, ir vesela virkne tās augtās jaunās politiskās iniciatīvas, kurām ir iezīmēta nauda, ir šī Saeima pieņēmusi arī šo vidējā termiņu budžetu, kur ir vesela virkne pasākumu, kas ir iezīmēta jau uz 2 nākamajiem gadiem. Protams, likumdevējs, ja viņš kardināli nomainās un maina šo kursu, var mainīt visu pilnīgi no nulles ar kājām gaisā. Ir tādas tiesības un tāda iespēja arī pastāv, bet ja vēlēšana rezultāti īpaši nemainās, tad es tomēr domāju, ka vienosies jaunā valdība, jaunais parlaments vienosies par to, kādas tad ir šī ievēlētā sastāva prioritātes. Paldies, ka atnācāt pie mums šajā rītā. Paldies par godīgām atbildēm uz skatītāju jautājumiem. Lūk, kāda mums ir skatītāja, kurus interesē faktiski visi sīkumi. Paldies. Jā, paldies liels. Un mēs pievērsīsimies, kas tiek rakstīts preses lejās, un tur gatavs komentēt Jānis. Jā, tieši tā kā pirmais laikraksts manās rokās nonācis Neatkarīgā rīta avīze, un tur uz titula lapas bērns bez ģimenes nav laimīgs. Lai gan lielākā Latvijas sabiedrības daļa ir pilnīgi pārliecināta, ka bērnam nevajadzētu augt bērnamā, tikai 16% iedzīvotāji būtu gatavi paši uzņemties rūpes par kādu vecāku gādību zaudējušu bērnu. Nu, tad par to var visu lasīt 7. lapas pusē. Tāpat arī sporta rubrikā par to, ka Kaspars Stupels diktē blakusvāģu pasaules modi, tas 13. lapas pusē. Intervija ar Alfredu Čepāni, un viņš savukārt saka, ka sabiedrības lielākā daļa ir politikas patērētāji. Nu, un par to jau 2. lapas pusē, bet 4. lapas pusē laika vērotājs izsaka savus domas un prognozē mitru rudeni. Nu, tad laikam tālu viņš no patiesības nav, paraugoties jau ārā pa logu šobrīd. Laikraksts Diena. Uz titula lapas galvenais virsraksts autoosts taupība žņaugos. Tiek plānots mainīt autoosts darba apmaksas sistēmu. Nu, un pašvaldības savienība raizējas, ka vairāk naudas tiks prasīts tieši no pašvaldību makiem. Nu, un šeit uz vāka
aizvēsturis autobus. Es pat tiešām godīgi sakot nezināju, ka vēl šāda spēkrati kursē Latvijas ceļos un pārvadā vēl iedzīvotājs, jo nu, tas ir tiešām tāds nu, pamatīgs muzeja eksponāts, godīgi sakot. Rīgas motormuzejā varētu šādu autobusu ievietot, bet nu, tādu tomēr vēl arī pārvadā pasažierus. Nu, tad par šo visu var lasīt laikrakstos. Šim rītam tas arī viss. Bet godātie skatītāji, 10:30 raidījums, kurš kalpos Latvijai un studijā būs viesi no Zaļo un Zemnieku savienības, no partijas Izaugsme un no Latvijas reģiona apvienības. Jūsu rīcībā ir arī tiešais ētera tālruns, tā kā, ja jūs kas interesē, droši zvaniet, bet mēs tūdaļ pievēršamies Rīgas centrāla tirgu. Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi, krāsainākā vieta pilsētā. Rīgas centrāltirgus. Sveiki visiem no Rīgas centrāltirgus. Ar jums kā parasti darbdienās tirgus ziņas. Un šodien esam Rīgas centrāltirgus sakņu paviljonā pie viena no skaistāk, teiksim tā, iekārtotiem sendiem. Mums ir patentušies cilvēki sasiet sīpolu virtenes. Vienmēr ir patīkami atgriezties kaut kur pie stenda, kas labi izskatās. Un šodien raidījumā labs ēdienas labiem draugiem man būs kārtējo reizi studijā viesis, kāds cits pavārs, tāpēc man par produktu pirkšanu nav jāuztraucās, tāpēc varu vienkārši kaut ko jaunu iemācīties un pavadīt laiku centrāla tirgū prasot pārdevējiem daudz ko. Nu, un labdien, esmu atgriezies pie tātad, šī skaistā stendija un dokumentējām, cik skaisti sīpolas asiet virtinēs. Nu, kas ir plauktos jauns? Tējas ir parādījušās tādas, kas nebija vasaras sākumā. Jā. Varbūt parunājam par tējām. Par tējām es varētu parunāt, ka mums ir pīlādzīts. Mhm. Kaltēts pīlādzīts, kas ir mūsu Latvijas, varētu teikt, goģi ogas. Jā, tā modas tendence goģi ogas, kas baigi veselīgās. Veselīgas goģi ogas, kas it kā visam un visam kam, mums ir pīlādzis perfekti tas pats, kas goģi ogas. Mhm. Pat arī lasījāt un pat kaltējāt? Pašu lasītas, pašu kaltētas ir ot, smukas pīlādžodziņas. Un vienkārši aplēja karstu ūdeni un tēja vai kā? Karstu ūdenī, te aplēja termosiņā, var pie visām saaugstēšanās, kas ir klepiņiem un visiem, kam var dzert. Ļoti būs garšīgs ievārījums, kas būs pēc nedēļas plauktiņos, mājas pagrabiņā būs pīlādži ievārījums. Un odziņas ir, nu, perfekti. Kāpēc ievārījums tā kā no kaltētām vai no svaigām? Ievārījums ir no svaigām odziņām, bet ievārījums, nu, mums vēl nav atklājies mājas pagrabiņš vēl nav atnācis darbā, tā es teikšu. Bet mājās jau gaida visu. Gaida viss notiekās, jā, tas ir pīlādži odziņas. Tad es varētu piedāvāt irbenīti, kas ir, irbene. Irbene kaltēta ir. Tā nav tik daudz, nemaz nezin tādu irbeņu. Irbenes odziņas ir sarkanas odziņas, kas tagad arī visur tirgu svaigā veidā piedāvājās. Bet svaigā veidā nu, mēs te ļoti maz varētu, teiksim, pārdot pa dienu. Kaltētas ir, visu ziemu var tirgot. Ļoti labas odziņas ir vīriešiem pēc 50 gadiem. Tiem, kam nav vēl 50, tie nevar pirkt? Var dzert tie, kas nav aknu slimībām, tīra, teiksim, akmiņas un ļoti vērtīgas dzeltenai slimībai, kas ir pārslimojuši, var dzert šitās odziņas un ļoti tādā vietā. Ja neko neslimo, viņas nav garšīgas, vienkārši, ko ir tā patā spēja? Garšīgas viņas ir. Viņas ir garšīgas, viņam iekšā tāds kauliņš, tas ir tas vērtīgākais, kas ir iekšā irbenes odziņai. Es godīgi neesmu tādu irbeni nemaz ēdis. Zinu, ka tādas eksistē, bet viņas nav gadījies. Viņas ir arī cits krūmiņš, kas ir līdzīgs irbenei. Nu, tu ļoti tā jāuzmanās lasot, teiksim, tāds. Nu, irbene sodziņa ir irbene. Kaļina. Krieviski tā ir Kaļina krasnaja. Zināšu, cerams, ka zināšu kaut ko jaunu arī iemācīties nāk. Tas ir tas, kas jaunais tā, ka nācis klāt ir no tēju klāsta. Nenotēju, piemēram, jums ir daudz dažādu, pieņemsim, rudzi, kvieši, kaņepes. Pieņemsim, jūs piedāvātu zemnieka putraimiņi. Mūsu stendā ir zemnieka putraimiņi, kas ir ļoti kvalitatīvi. Ne, bet ar putraimiem, piemēram, es zinu, ko iesākt, bet ja es, pieņemsim, nopērku
Miežus vai rudzes, ja man mājās nav dzirdnavas, ko man ar tiem graudiem pašam darīt? Kviesi jūs varat uzdiedzēt, kviesīti diedzētu. Miezi, nu, miezis ir tad ir jākaltē, aliņi taisīt, miezītes, teiksim, derētu, ja? Miezi jūs tā neēdīsiet, tad miežu putrājums ir, ja? Un rupjā maluma miltiņi mums ir. Mūsu stendā ir rupjā maluma miltiņi. Gan kviešu, gan miežu, gan rudzu, ja? Aha. Rudzīte ir rupjai maizītei, kviesītes der baltai maizītei. Un kopā rucis ar kviesi būs maisīts, tas būs saldskābā maizīte. Un miežu milti pankūkas cepam. No miežu miltiem pankūkas? Uztaisiet pankūkas savā raidījumā no mūsu miežu miltiem. Es gribu pamēģināt, nekad neesmu miežu miltis izmantojis virtuvē. Miežu miltiņš būs nūdenīts vai pieniņš, oliņa klāt būs ļoti garšīgas. Ziniet, pārliecināt, es gribu pamēģināt, es paņemšu vienu esiņu ar tiem miežu miltiem. Jā, ļoti garšīgi. Gribat pamēģināt? Jā. Redz, kā arī man gadās uzzināt ne tikai par produktiem, bet ko ar viņiem iesākt, izdomāt jaunas receptes, runājot ar tirgotājiem tirgu. Miežu miltu pankūciņa, viņa būs gaišā krāsā, smuka, irdena, oliņa klāt, nu pieniņā. Pareiz viss kā parastai pankūkai. Viss kā parastā pankūkā, bet viņa būs veselīgāka, jo viņa ir no dabīga produkta rupjā malumiņa. Viņa nebūs gan šķiedrvielas, gan viss. Viss būs tā kā jāēt, tā kā pareizi būtu jāēt. Tad būs kilograms man tie milti, ja, un eiro 30. Vai arī eiro 30 maksā puskilograms, vai kā ir? Nē, puskilograms. Jā. Nu, es nopērku savus miežu miltus. Paldies jums par sarunu, paldies par informāciju. Un kā parasti centrāla tirgu sakam jums atā, bet nākam uz Rīgas centrāla tirgu un uzzinam daudz ko jaunu, jo mūsu tirgotāji vienmēr ir gatavi pastāstīt un palīdzēt. Bet šoreiz atā.